Pirmoreiz Latvijai 15. Marta kokus svedīnfārti, mīlestības modes un jautrības vakars, kurš notiks Digital Art House centra. Tas ir unikāls pasākums, kuru tu negribēsi palaist garam. Tevi sagaida modes skāte ar unikālam kāzu un vakara terpu kolekcija, kā arī 3D šov, kurš tev pārnēsīs pavisam cita brīnumaina un maģiska pasaule. Tev būs iespēja dejot līdz pašam rītam kopā ar mums uz 70., 80. un 90. Hitiem, kā arī pavadīt šo vakaru kopā ar vairāk nekā 30 līgavam vienlaicīgi, kur tu biji to redzējis. Un, starp citu, dodai arī tu savam kāzu klēti vēl vienu iespēju. Vēl stos šo vakaru un padarī šo vakaru vēl maģiskāku. Un kāzu klētas, starp citu, tev būs ne tikai bezmaksas ieja, bet arī bezmaksas šampanietes jautrākam vakaram. Pirmas 300 biļetes tikai pa 25 eiro. 15. marts. Sākam 8:00. Digital Art House centra. Vieta, kur māksla satiek modi un stīlu. Nepalaid garam. Būt kopā ar mums šajā brīnumainā vakara. Mīlestības vakara, jo tu viennozīmīgi nožalosi, ja tu nebūsi šeit. Tas būs vislabākais un interesākais pasākums 2024.